Re! Viss ēters ir te! 2,5 mēneši mācoties attālināti bija pārbaudījums daudzām ģimenēm. Arī SOS bērnu ciematos, kur vienā ģimenē auga 5 līdz pat 7 dažādi vecuma bērni. Kaut arī mācību gads tūlīt beigsies, SOS mamām ir vajadzīga atpūta. Bērnus palīdz pieskatīt arī auklis, bet ārkārtējās situācijas laikā SOS bērnu ciemata ikdienas tēriņi ir pieauguši. Tiek vākti ziedojumi, kas paredzēti arī aukļu atalgojumam. Par to Vidzemes televīzija. Cepam un šmūrējam, tur mājturība mums te bija katru dienu. Dežūras bija katram savā dienā, katrs bija atbildīgs par to, ko liks galdā. Valmieras SOS bērnu ciemata viena no audžu mamām Inita Sarma audzina 5 bērnus. Sākoties ārkārtējai situācijai un mācībām attālināti, katra diena bijusi piesātināta slodze liela. Bija jāvelt uzmanība gan abām mazajām māsām, kuras vēl bērnu dārza vecuma, gan trim skolēniem. 5 bērni vienā mājā, un pirmā klasē, otrā klasē, ceturtā un vēl 2 pirmskolnieki, nu tas bija pa daudz. Mazi bērni ir mazi bērni, nevar viņiem prasīt, lai viņi būtu klusu tajā laikā, ka skolnieki mācās. Nu tad nāca palīga auklīte, kura darbojās ar mazām meitenēm, un tad skolnieki mācījās. Auklīte ir katrai SOS bērnu ciemata ģimenei, arī īslīcē. Kopumā abos SOS ciemato šobrīd dzīvo 120 bērnu. Ģitāras uztaisīja paši no kartona, tās gan bija skaistas. Tagad ikdiena gan kļuvusi nedaudz mierīgāka. Skolas darbu vairs nav daudz un darboties atsākuši arī bērnu dārzi, taču šis laiks ir prasījis daudz izturības un audžu mamām nepieciešamas atelpas brīdis. Tas nozīmē algot auklis, kuru palīdzība šajā laikā jau bijusi nepieciešama pat papildus. Auklītes jau ir tās, kuras palaiž mammu kādreiz brīvdienās, un mamām arī ir vairāki bērni, pieņemsim bērni, kuriem ir kaut kādas veselības grūtības vai nopietni traucējumi, tad auklītes ir tās, kuras nāk un palīdz mammai vienlaicīgi. Tas ir ne tikai šī Covid laikā, bet arī ikdienā auklītes ir ļoti liels atbalsts. Lai arī finansiāli palīdz pašvaldības, kuru bērni dzīvo SOS ciematos, ar to nepietiek. Organizācijas darbība lielā mērā ir atkarīga arī no ziedotāju labvēlības. Vajadzību ir daudz un sevišķi izdevumi palielinājušies šajā Covid laikā. Pārtikai dezinfekcijas līdzekļiem, sejas maskām un citām lietām, arī auklīšu pakalpojumiem, tāpēc ir nepieciešams sabiedrības atbalsts. Elīna Lapiņēmbats, Mosakovskis, Vidzemes televīzija.